Unikāls labdarības koncerts vakar vakarā aizvadīts Rīgas domā. Gandrīz 30 ērģelnieki no visas Latvijas piedalījās 3 stundas ilgā labdarības maratona koncertā, lai vāktu ziedojumus Liepājas Svētās Annas baznīcas ērģeļu glābšanai. Ar ko ir unikāls Liepājas ērģeles un kāpēc tām steidzami nepieciešama restaurācija, skaidroja Aneta Lesīte. Nebijuši vērieni ērģeļu mūzikas maratona koncertā Rīgas doma katedrālē nedēļas nogalē pulcējās visu paudžu ērģelnieki no visas Latvijas, lai 3 stundu garumā 30 mūziķi varētu sniegt atbalsta koncertu Liepājas Svētās Annas baznīcas ērģeļu atjaunošanai. Jāgrāb Liepājas ērģeles tādēļ, ka viņām ir nepieciešama steidzama restaurācija, jo šis instruments šobrīd iet bojā un mēs visi ērģelnieki otro vēsturisko ērģeļu svētku ietvaros Latvija ērģeļu zeme esam apvienojušies, lai glābtu šo instrumentu. Ja mēs ieslēdzam ērģeles, tad atskan šādu skaņu. Ļoti liels troksnis, nenokā. Liepājas Svētās Annas baznīcas ērģeles ir Latvijā trešās lielākās 4 manuāla ērģeles ar 56 reģistriem. Šīs ērģeles ir īpašas ar tālskani jeb ierīci, ar kuras palīdzību ērģeļu skaņa tiek aizvadīta līdz altārim. Diemžēl pēdējos 10 gados to skanējums kļuvis arvien sliktāks. Ērģelnieku valodā runājot, instruments ir smagi saslimis. Tāpēc Latvijas ērģelnieku saime nolēmusi savākt ērģeļu ekspertīzē un restaurācijai nepieciešamo naudas summu. Eksperti savulaik ir vērtējuši, bet tā kā ērdeles visu laiku mainās, tad ir nepieciešama jauna ekspertīze. Tā kā Liepāja ir pie jūras pilsēta, tas nozīmē, ka tur ir ļoti augsts gaisa mitrums, kas diezgan stipri bojā ērģeļu koka detaļas. Un tāpat tās arī tur ir iemeties ķirmis. Un tāpat arī šis nolietojums, jo instruments faktiski nav pilnībā restaurēts visus šos vairāk nekā 100 gadus. Patiesībā šis Liepājas instruments ir radies pēc Alfrēda Kalniņa iniciatīvas. Un tagad mūsu pienākums man šeit ir neaizlaist to pavisam postā un glābt, kamēr tas vēl ir iespējams. Es esmu dzimusi Liepājniec, un tā ir mana tēva baznīca. Viņš tur ir ticis iesvētīts un nodzīvoja līdz 90 gadu vecumā. Un katru svētdienu uzvilka skaistu uzvalku un devās uz baznīcu. Šajā koncertā es piedalos tiešām ar tādām īpašām emocijām. Aneta Lesīte, Āvis Balodis, Latvijas televīzija.